Rīgas Praida dalībnieki iestājas par vienlīdzību un likumiem viendzimumu pāru attiecībām. To ar piedalīšanos šīs dienas gājienā aizstāvēja vairāki tūkstoši cilvēku. Šā gada gājiens aizvadīts bez būtiskiem starpgadījumiem un tā norisei sekoja Vita Anstrate. Mēs visi esam Latvija. Šāds ir šī gada Praida sauklis. Mēs pārstāvam, mēs atbalstam, mēs priecājamies. Tas ir kā, mēs tieši vakar runājam, tas ir kā ir zvejnieku svēti, kur cilvēks attiekās un priecājas pa zivīm, tas šie ir mūsu svēti. Nu, svēti šodien, bet tiem cilvēkiem, nu, droši vien, ir vēl daudz, kas nesakārtots, kā varbūt to var izjust. Nu, mēs nu, paši, ne šodien. Nē, nu, mēs paši to izjūtam, mēs precamies septembrī, un tas notiek Latvijā, tāpēc mēs to izjūtam. Bet, nu, neko darīt. Brauksim citur. Nu, es vismaz pati esmu no kopienas un šis liels festivāls, nu, nevar teikt festivāls, foršs gājiens. Es esmu ļoti lielā starā būt šeit un ka ar cilvēkiem, kas ir vai no līdzīgos viedokļos man vai arī līdzīgi man. Jā, tā kā esmu vismaz starā šeit. Un jūs? Man ir ļoti līdzīgi. Es arī jau esmu daļa no kopienas krietni laiku un piedalos visādos mazos pasākumos. Un tāpēc, protams, arī prieks atnāk šeit satikt pazīstamos tiesības eksistēt. Tur dzīvesbiedu likums un tiesības būt kopā ar cilvēku, ko tu mīli. Praida gājienā cilvēki dodas, lai pievērstu uzmanību viendzimuma pāru tiesībām. Latvijā līdz šim bijuši vairāki mēģinājumi sakārtot šo jautājumu, taču tam pietrūcis politiskā atbalsta. Pašas esam arī atbalstīt. Es domāju, ir ļoti svarīgi, ka mums ir šitāds pasākums, ka beidzot viss var iznākt ārā, justies drošāk un būt apkārt savējiem. Tomēr ikdienā ir tā, ka nevar justies droši? Nu, vienmēr jau ir tāds neliels uztraukums, bet jāskatās ir uz labo pusi vienkārši un jācer, ka viss būs kārtībā. Kā mēs visi zinām, valsts prezidents ir gejs. Un man liekas, pasākumi kā šis tikai pastiprina to ideju un vienkārši movement, kas man liekas super jauki. Es vēlos, lai sabiedrība saprot, ka mēs esam tādi paši cilvēki kā visi pārējie un mēs gribam, lai mūs pieņem un atbalsta. Un tas ir viss. Gājienā dodas arī ģimenes ar bērniem, kas atbalsta tiesiskā regulējuma pieņemšanu attiecībā uz viendzimuma ģimenēm. Jā, es dzīvoju tradicionālā ģimenē un ģimene man ir ļoti svarīga un man šķiet, ka tā vispār ir ļoti svarīga. Tādēļ, protams, ka mēs nākam, lai atbalstītu visas ģimenes. Ar mūsu draugus un mēs gribam, lai Latvijā visi cilvēki jūtas novērtēti un svarīgi. Protams, neizpalika arī pretēji viedokļi. Es atnācu gan kā pilsons, gan kā ticīgais Kristu parādīt savu nostāju. Un man šī ir ļoti skumja diena un es vienkārši gribu cilvēkiem nodot vēstījumu, ko Dievs man ir licis sirdī. Mēs pārstāvam tradicionālās vērtības, jo tas, kas šeit šodien notiek, tas ir negantība Dieva acīs. Homoseksuālisms ir grēks. Pasākumu uzraudzīja policisti, aizturēta viena persona. Vita Anstrate, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.